Valsts prezidents pagājušajā nedēļā sociālajā vietnē X ierakstīja, ja neripo vilcieni, tad jāripo galvām. Pēc šodien notikušās sarunas atbildīgā ministra atbildi ir ripos vilcieni. Saruna valsts prezidenta ielga pārsniedzotāju atvēlēto laiku. Satiksmes ministrs norāda, ka pat laban pats galvenais ir, lai vilcieni kursētu bez aizķeršanās. Svarīgākais ir nodrošināt, lai vilcieni kustās pēc grafika, lai mēs pakāpeniski atgūtu arī sabiedrības uzticību attiecībā uz to, ka vilciens ir punktuāls, uzticams transporta veids. Prezidents līdz šā gada marta vidum sagaida līdzšinējo problēmu novēršanu. Rinkevičs rakstiskā paziņojumā uzsver, ka būtiskākais ir nodrošināt cilvēkiem netraucētu pasažieru vilcienu kustību, bet paralēli arī vērtēt, kādēļ veidojusies šāda situācija. Briškens prezidentam apliecinājis, ka Škoda vagonka elektrovilcienu sapritē ievieš pēc jaunas kārtības. Pēc tam, kad problēmas ir novērstas, rūpīgi veic pārbaudes un tikai tad sāk pasažieru pārvadāšanu. Riski noteikti saglabājās attiecībā uz šo 95% uzticamības kritēriju. Šeit, protams, uzņēmumam jāturpina cieši strādāt arī ar Škodu, bet vēlreiz galvenais, kas ir jāturpina nodrošināt, līdzīgi kā tas ir izdevies pēdējās nedēļās, ir nepārtraukts uzticams pakalpojums. Vaicāts, vai tas nozīmē, ka pasažieru vilciena vadība paliek savos amatos, ministrs skaidroja, ka pasažieru vilcienam ir jauna padome, kurai nav saiknes ar kādiem iepriekšējiem lēmumiem. Padomes kompetencē esot tālāk vērtēt valdes atbildību. Madara Līcija, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.